Sveiki! Vakar kļuva zināms, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa ir pieņēmusi nolēmumu, ar kuru maksātnespējas administratora Māra Sprūda un vēl vienas personas apcietināšana 2017. Gadā ir atzīta par pretiesisku. Un tāpat ir atzīts, ka šīm personām ir tikušas liegtas tiesības uz taisnīgu tiesu. Šiem te konkrētajiem Eiropas cilvēktiesību tiesas pret pretiesiskiem atzītiem lēmumiem ir arī konkrēti vārdi un uzvārdi. Šos lēmumus ir pieņēmušas tiesneses Broda, Mieriņa, Krastiņa. Un tos tiesā ar visiem spēkiem ir bīdījis bēdīgi slavenais plaģiātors un šļušku kārotājs Juras Tukāna zēns, prokurors Cinkmanis. Pats Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmums ir gana sarežģīts, kaut būtība ir ļoti vienkārša. Kopš šī brīža visiem nevis godīgajiem, kārtīgajiem un likumpaklausīgajiem policistiem, bet gan koruptajiem pasūtījumus pildošajiem mentiem visās izmeklēšanas iestādēs būs stipri grūtāk tiesās pieprasīt pasūtījumu objektiem apcietinājumu, kā pamatojumu minot, mums ir visvisāda informācija, bet mēs to nevienam neatklāsim, jo tas ir izmeklēšanas noslēpums. Ejiet ratā! Eiropas cilvēktiesību tiesa ir ļoti skaidri un nepārprotami pateikusi, lai kā arī kāds mēģinātu to izkropļot. Cilvēkiem ir tiesības uz taisnīgu tiesu, pat Latvijas PSR 2.0. Pat šajā te lustrācijas neskartajā tiesību sargāšanas sistēmā cilvēkiem, kurus izmeklētāji velk uz tiesu un pieprasa viņiem apcietinājumu, ir tiesības iepazīties ar visu informāciju, kas ir šī te apcietināšanas pieprasījuma pamatā. Vienalga, kādā virzienā arī šie te lēmumi tiktu pieņemti. Vai runa par apcietinājumu, vai tieši pretēji par apcietinājumu nepiemērošanu. Kā mēs atceramies, tad tieši pateicoties visticamākais koruptiem policijas darbiniekiem, un viņu saspēlēja nemazāk koruptiem prokuratūras darbiniekiem, bēdīgi slavenā izmeklēšanas tiesnese Pasjuga savulaik no apcietinājuma atbrīvoja tā saucamo killeri Viktoru Krivašeju, jo viņš lūk īsti neradot nekādu bīstamību. Eiropas cilvēktiesību tiesa tagad ir skaidri un gaisi nolēmusi, ka šādai koruptai pretiesiskai praksē ir pieliekams punkts. Taču daudz interesantāk par šo te konkrēto nolēmumu ir reakcija uz to. Tātad atkārtošu. Eiropas cilvēktiesība tiesa ir skaidri pateikusi, ir pieņemts pretiesisks lēmums, cilvēkam nav nodrošinātas tiesības uz taisnīgu tiesu. Ir konkrētas tiesneses, konkrēts prokurors, kas ir šo te noziedzīgo pretiesiskumu pieļāvuši. Pirmkārt, kā jūs domājat, vai Juras Tukāna vadītā prokuratūra, kas kā redzam, kuras pārstāvis Cinkmanis kā redzams, ir viens no šī te pretiesiskuma radītājiem, vakar kaut ar pušplēstu vādu iepīkstējās šai sakarā? Nē, protams. Vai nelustrētā Latvijas tiesas sistēma un tās augstākais pārstāvis, augstākās tiesas, jeb senāta, priekšsēdētājs Aigars Strupišs, vakar kaut ar pušplēstu vādu iepīkstējās saistībā ar trim tiesnesēm, kuru lēmumi ir atzīti par pretiesiskiem? Nē. Vai vienotības vēža pārstāve, tieslietu ministre Inese Lībiņa Egnere, kaut ar pušplēstu vārdu, iepīkstējās par šo Eiropas cilvēktiesību tiesas lēmumu? Nē,
Tā vietā viņi atrada īsto brīdi, lai publiski palielītos ar to, ka lūk, tiesiskums Latvijā esot sasniedzis vēl nebijuši augstu līmeni Eiropas mērogā. Kā jūs domājat, vai valstiskās televīzijas, radio un tamlīdzīgi vakar publicēja garus un detalizētus sižetus par šo Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumu, kas skaidri parāda, kādā, latviski sakot, pakaļā ir tiesiskums Latvijā? Nē, protams. Un kā jūs domājat, ar ko tas viss ir izskaidrojams? Ar ko ir izskaidrojama ģenerāla korruptora Jura Stukāna klusēšana šai lietā? Ar ko ir izskaidrojama augstākās tiesas priekšsēdētāja Aigara Strupīša klusēšana šai lietā? Ar ko ir izskaidrojama tieslietu ministras Ineses Čībiņas Egneras klusēšana šai lietā? Ar ko ir izskaidrojams mulsais klusums no valsts propagandoniem? Ja jums tas tāpat nav skaidrs, es atbildēšu. Atbilde jau atkal slēpjas. Pirms 6 gadiem Juta Strīķes izteiktajā paziņojumā par to, ka Latvijā pastāv čekistu, komunistu un oligarhu uzturēts noziedzīgs mafios tīkls, kurā darbojas gan mediju pārstāvji, gan augstas amatpersonas, gan tiesību sargāšanas iestāžu pārstāvji. Šeit mēs uzskatāmi redzam, kā šis te tīkls darbojas praksē. Pat tad, kad Eiropas cilvēktiesību tiesa ar pirkstu iebaksta uz skaidru, acīm redzamu, faktiski noziedzīgu nodarījumu, šī un ir skaidras konkrētas personas, kas šo te pretiesiskumu ir veikušas, noziedzīgā tīkla sastāvdaļas viena otru piesedz, balsta un klusē. Ja jūs arī klusēsiet, tad viņi atļausies tikai vairāk un vairāk. Juta Strīķe drīz pēc sava paziņojuma ņēma un mistiskā kārtā nomira. Tieši tāpat šis te noziedzīgais vēzis pašlaik sēd Latvijas valsti. Un to dara visi šie te Strupiši, Stukāni, Lībiņas un pārējie. Pieminēšu šai sakarā vēl tikai vienu lietu, kas varbūt ir visšokējošākā. Ārlietu ministrija. Jā, izrādās arī tā ir šī te noziedzīgā mafiozā tīkla sastāvā. Vakar nāca klajā ar speciālu paziņojumu, ka nemaz jau tāds tas Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmums. Nē, es neko tādu, jo viņš īsti nepasako, tur esot runas tikai par visādiem maziem sīkiem procesuāliem sīkumiņiem. Kā izrādās, tieši šī te iestāde, Ārlietu ministrija, ir tā, ka šī te nozieguma piesekšanā ir atļāvusies, varētu te visvairāk. Tieši šī te iestāde izrādās ir Eiropas cilvēku tiesību tiesai. Nevis vienkārši sniegusi nepilnīgu un neprecīzu informāciju, bet gluži vienkārši melojusi, lai piesaktu noziedzīgos nodarījumus. Tieši Ārlietu ministrija, kā izrādās, Eiropas cilvēktiesību tiesu ir informējusi, ka lūk viens no apcietinājumiem pats esot vainīgs, viņš pats neesot izmantojis iespējas iepazīties ar lietas informāciju. Tā nav neprecizitāte. Tā nav pārteikšanās vai kaut kas tamlīdzīgs. Tie ir bijuši primitīvi, meli, lai piesektu noziedzīgā mafiozā tīkla noziegums. Visu labu!